Esiet sveicināti raidījumā Zinātne tūplānā. Šoreiz mēs esam pievērsušies kādai jomai, kurā bez zinātnes, tehnoloģijām un prasmēm neiztikt, ja vēlamies padarīt mūsu gan mājvietas, gan darba vietas, gan vispār apkārtējās vidas apbūvi videi un dabai draudzīgāku. Stāsts šoreiz būs par ilgtspējīgu būvniecību. Mēs meklēsim tās spilgtākos un labākos piemērus gan arhitektūrā, gan arī uzņēmējdarbībā. Un galu beigās skaidrosim, kas tad īsti ir un kas īsti vairs nav ilgtspējīgi būvniecība. Un tāpēc studijā ar mani kopā šodien ir Marija Katrīna Dambe, Vidzemes augstskolas studiju programmas ilgtspējīga ēku būvniecība pārstāve. Labdien! Labdien! Kā arī arhitekts un arhitektu biroja MADE vadītājs Miķels Putrāms. Labdien! Sveiki! Laikam pēdējie gadi ir tas laiks, kad mēs ļoti daudzās dzīves jomās esam dzirdējuši par to, kā kļūt ilgtspējīgākiem, proti vienkāršiem vārdiem runājot, domāsim, kā būt, strādāt, dzīvot, ēst, kurināt mājas, pārvietoties, lai gan dabai labi, gan mums pašiem labi, gan arī ekonomiski tas viss ir savstarpēji savietojams. Vai būvniecībā, arhitektūrā šī ilgtspējīgā domāšana arī, var teikt, ir ienākusi un ir ienākusi uz palikšanu? Marija? Es domāju, ka noteikti ir ienākusi uz palikšanu, jo mēs jau esam sasaistīti ar dažādiem starptautiskiem nolīgumiem par vidi, un būvniecība diezgan tiešā veidā ir saistīta ar šiem nolīgumiem, jo no tās ietekmes uz vidi dažādos aspektos, sākot ar resursu patēriņu, ar atkritumu ražošanu un tiešā mērā arī CO2 piesārņojuma būvniecība ir tā, kas rada vienu no lielākajām daļām tajā visā. Līdz ar to mēs esam tieši saistīti, un tajā būvniecībā ir jāsāk runāt par ilgtspēju un jārunā aizvien vairāk, un nepieciešams arī veikt kādas izmaiņas. Miķel, ir tādi novērojumi arī arhitektūrā, ka tendences mainās. Jā, Marija jau teica, ka jāsāk par to domāt, un es atceros, kad es studēju universitātē, bija tāda viena ļoti laba grāmata, kvadrātveida balta grāmatiņa, 1995. gads, ekoloģiska būvniecība, tulkot no vācu valodas. Un es tagad pašķirstīju viņu, un tur bija ļoti labi rakstīts viss par siltumsūkņiem, par dažādiem ekoloģiskiem veidiem, kā būvēt. Un tā pati ideja jau nav nekur jauna. Tā jau ir ļoti, ļoti sen zināma, tikai varbūt šobrīd mēs esam apzinājušies tos draudus pasaulē, kas ir, ja mēs neņemam to vērā un turpinam kā ierasts. Varbūt tajā 95. gadā varēja domāt, ja ļoti kāds grib vai kādam interesē, tad viņš pievēršas tam, un šobrīd tā ir tāda nepieciešamība, bez kuras laikam īsti neiztikt. Jā, tieši tā. Es domāju, ka jau visām būvēm būtu jābūt ekoloģiskām, jo tā ekoloģija ir tik ļoti sasaistīta, un tie mērogi, kādā cilvēks uzdarbojas, veidojot savus būves un pārveidojot dažādas dabas situācijas, tas jau ir pietiekoši nopietni. Bet vai ir atšķirība tajā, es nezinu, kas tajā grāmatā ir rakstīts 95. gadā, ka principiāli tā izpratne par to, kas ir ekoloģisks būvniecībā vai arhitektūrā, atšķirs no tā, ko šobrīd par to uzskata? Vai? Jā, es domāju, ka ir dažādi veidi, dažādi virzieni, kā katrs to saprot, bet varbūt nav tik svarīgi pateikt, kurš ir pareizais, kurš nepareizais, bet visi šie ekoloģiskie un ilgtspējīgie virzieni ir kaut kādā lietā jāliek visi lietā. Var ļoti ekoloģiski privātmājas dārziņā saimniekot, un tikpat labi, liela attīstītāja var izvēlēties savām jaunbūvju kvartāliem kaut kādu ilgtspējības kaut kādu standartu piemērot. Tās ir divas nesalīdzināmas lietas, bet viņas abas darbosies tomēr par labu planētai. Jā, te laikam ir daudz tie mīti, kas ir izplatīti, ka, ja tu neesi gan arī ar saules paneļiem māju aprīkojas, tad tu vispār neesi ilgtspējīgs. Ir vēl citi veidi, kā būt ilgtspējīgam būvniecībām arī. Protams, saules paneļi, tas ir jautājums tikai par atjaunojumu enerģiju, kurai, protams, ir ietekme uz vidi lielā mērā, jo mēs vienkārši patērējam lielu enerģijas daudzumu, bet to ietekmi uz vidi mēs varam mazināt arī mazinot pašu patēriņu, tātad to enerģijas daudzumu. Tur ir visas ēku energoefektivitātes jautājumi un tam līdzīgi, un tad tālāk jau iet materiāli, kurus mēs izvēlamies ēkās un tam līdzīgi, un arī tiem ir sava ietekme uz vidi, un tad mēs tā varam šķetināt vaļā pa fragmentiem, kuros aspektos mēs ejam iekšā un kuros varbūt kādos jautājumos uzreiz neķeramies klāt.
Te varbūt es varu lūgt ieskicēt tādu, es nezinu, ir tāds ēkas dzīves cikls no pašiem pamatiem līdz pašas mājas nojaukšanai kādu dienu. Nu tad kā izmērīt to ilgtspēju un arī ietekmi uz vidi? Te tādi, var teikt, divi jautājumi vienā. Sāksim ar to posmu pa posmam, kur tā ietekme rodas un kāda tā ir. Jā, Miķel. Nu, es mēģināšu varbūt tā kaut kā vienkāršot pateikt. Mēs ļoti labi zinām, ko nozīmē energoefektivitāte. Nu, tagad, kad rēķini ir lieli, mēs saprotam, ka jo mēs mazāk tērējam, jo labāk. Un tas ir viens no tādiem būvs parametriem, kurš būs svarīgs visas mājas eksploatācijas laikā. Bet ir viens cits parametrs, kuru mēs varbūt vēl tik ļoti labi nepazīstam, ir tā enerģija, kas tiek patērēta, lai saražotu un uzbūvētu māju. Un šobrīd, kad kļūst aktuāls tieši CO2 izmešu daudzums, un tieši šis ir veids, kā to visstraujāk samazināt. Ja mēs nelietojam augstas energo ietilpības materiālus, kas nozīmē, ka daudz enerģija patērēt viņu saražošanai un atvešanai uz būvlaukumu, ja mēs lietojam, kā lai to saka, vieglākus materiālus, atjaunojumus, koku materiālus un citus dabas augošus materiālus, mēs to ietekmi uzreiz samazinām, tiklīdz mēs ķeramies klātai lietai. Ja arī mēs vedam no tuvāka ģeogrāfiska attāluma vēl jau vairāk, vai ne? Protams, jā. Vietējos resursus izmantojot, mēs arī gan iegūstam ekonomiski, gan arī samazinām ietekmi uz vidi. Par koku būvniecībām mēs šodien vēl atsevišķi parunāsim. Kā ar tiem citiem posmiem, mēs esam tikuši skaidrībā ar to pašu izēju materiālu, no kā būvēt māju un pēc tam cik energoefektīvi to uzturēt. Kādi vēl ir tie posmi, kuros tās ietekmes ir ļoti mērāmas? Nu, ir tas jau lietošanas ēkas eksploatācijas, jeb lietošanas posms, ko Miķels minēja, kur šī, teiksim, pati energoefektivitāte ir svarīga. Un pēc tam ir tāds tā kā ēkos dzīves cikla beigu posms. Tad tas beigu posms var būt dažāds. Vai nu mēs ēku nojaucam, vai mēs viņu sākam remontēt, pārbūvēt un dažādi tam līdzīgi, paildzinot to posmu līdz nojaukšanai. Un tad, kad pienāk šī nojaukšana, tad arī kā to nojauc, vai tas viss aiziet, teiksim, uz atkritumu poligonu, vai mēs kaut ko no materiāliem, tiem diezgan energoietilpīgajiem, gan arī citiem, vai mēs to noglabājam, vai mēs to varam vēlreiz izmantot kādā citā ēkā un tā kā to daļu pārnest jau uz nākamo ciklu, un tad parādās visi šie tālākie soļi, kur varam mazināt to ietekmi uz vidi. Tad atkal izmantot ne obligāti varbūt ēkā, arī kaut kur citur, kā jebkuru materiālu. Tas arī skaitīsies šis te ilgspējīgais pieskāriens, ja tā var teikt, ēku būvniecībā. Vai ir kādi dati, skatos vismaz par atkritumiem, ko rada būvniecība un kā mēs varam mērīt kopumā šīs gan izmešus, gan atkritumu daudzumu? Eiropas Savienībā vien es saprotu, ka tie, kas ir būvgrūži vai atkritumi no būvniecības, pēc tam nojaucot ēku, 36% no visas mūsu atkrituma apjoma, tas tiešām varētu būt tā, ka te trešā daļa ir tā. Jā, tieši tā. Tas viena no lielākajām atkrituma plūsmām ir tieši būvniecība. To mēs, teiksim, ir grūti iztēloties to apjomu, bet diezgan viegli, ir to saprast tad, kad kāda ēka tiek nojaukta un to kaudzi ar tiem materiāliem saprotot un redzot, tad rodās tas īstenībā pirmais priekšstats, kas tad notiek. Tas nav viens konteiners vai divi, tā ir tiešām ļoti liela kaudze un ko mēs varbūt bieži vien neapdomājamies. Un tad arī visi jautājumi par to, ko mēs liekam iekštelpās iekšā, ne tikai ēkas konstrukcijās. Tur parādās visas interjeras, visas mēbeles un viss, kas arī ir daļa no šī visa. Es domāju, par to katrs var pārliecināties, kurš remontu varbūt ir kaut vai dzīvoklī veids. Tu saproti vienā brīdī, ka tas apjoms nemanot ir patiesībā ļoti, ļoti liels un tas konteiners ātri vien varētu piepildīties. Bet kā sanāk, ja mēs tagad nojaucam ēkas, kas ir būvētas pirms daudzām 10 gadiem vai vēl vairāk? Vai tas, kas paliek pāri, ir tas materiāls, kuru var kā citādi izmantot, nevienkārši noglabājot kaut kur kā atkritumus? Proti, es pieņemu, ka šobrīd tās mājas, kas tiek būvētas, ir jau būvētas ar citiem materiāliem, lai tās varētu izmantot vēlāk atkal kā izēju materiālu. Nav tā, ka mēs esam tādā mazliet strupceļā ar tām nojaucamajām šobrīd ēkām. Miķel. Jā, varētu teikt, ka strupceļā ir novedusi mūsu pašu domāšanas veids un izvēloties būvmateriālus. Jo es pats atceros, ka
kaimiņi jauc ārā gadsimta sākuma māju un visas vecās durvis un grīdas dēļus un uz sienas atmetumu daudzīja nost un visu veda prom konteineriem un tad veda atpakaļ iekšā metāla viegli karkas profilus, riķipšu loksnes un lamināta grīdas segums. Un ja mēs tā pastamies, tad iespējams, ka šie oriģinālie materiāli varēja kalpot vēl 50 un vairāk gadus, bet mēs nomainot šos materiālus radam šos atkritumus. Un šajā situācijā, man liekas, ļoti labs viens citāts, ko es dzirdēju no tāda šveiciešu Baumschlager Eberle biroja arhitekta. Viņš teica, ka jābūvē ēkas ļoti skaistas un labas, tāpēc, lai viņas nejauktu nost un nepārbūvētu. Jo tas būs visilgspējīgāk neķerties vairāk klāt, uztaisīt kaut ko tik pamatīgu un ilgi kalpojošu, kas cilvēkiem var ilgi kalpot un kas nav jāpārbūvē, nav jāveido šie atkritumi. Kā ar to modi, es nezinu, kas varbūt šobrīd liekas skaisti un pieņemami, varbūt pēc 10, 20 gadiem kādam liksies. It kā jau ēka jau vēl ir laba, bet man nepatīk. Vai mēs tagad ejam uz tādu kaut kādu vidēju aritmētisko vai klasisko vērtību būvniecībā, lai būtu skaisti ilgam laikam? Jo tas ir tāds ļoti subjektīvs jēdziens, kas ir skaisti. Priekš tam jā. Tad, varbūt tas skaisti ir tas subjektīvais, bet tieši, man liekas, ka kādam latviešu arhitektam bija tāds raksturojums kā grodums. Kaut kas tāds pamatīgs, labs, stingrs, kas var kalpot ilgam laikam. Es domāju, ka tas ir tas veids, kā var visilgspējīgāk būvēt. Kvalitāte varētu būt tā pirmā zīme. Atslēgas vārds. Kvalitāte noteikti. Un to projektēto un uzbūvēto ēku, teiksim tā, dažādi parametri. Jo, protams, laika gaitā kaut kādas vajadzības mainās, un mēs tās ēkas arī varam pielāgot tām vajadzībām. Bet, ja skatās no statistikas, tad visvieglāk pielāgojamās skaitās tās ēkas, kas ir pagājušā gadsimta pats sākums vai aizpagājušā gadsimta periods. Un kāpēc? Tāpēc, ka tām ēkām ir pietiekami augsts, teiksim, iekštelpās griestu augstums, mēs varam veikt kādas izmaiņas vai mainīt dažādas funkcijas un tam līdzīgi. Jūs tagad par daudz stāvu mājām vai par privātu mājām? Gan, faktiski, visā tajā spektrā. Savukārt pagājušā gadsimta vidus ēkās, kur jau parādās zemāks griestu augstums, ir diezgan grūti pielāgot un mainīt funkcijas, jo parādās kaut kādas, teiksim, vajadzības sākot ar ventilācijām, beidzot ar vienkārši ikdienas funkcijām, kurām vajag lielāku šo griestu augstumu, un nav iespējams to ielikt iekšā. Un vajadzīgs jau lielākas izmaiņas. Līdz ar to, teiksim, padomājot vien tajā ēkā par, teiksim tā, ja mums vajag šobrīd dzīvošanai, bet paskatīties, kas būtu, teiksim, vēl citi griestu augstumi, kas būtu pielāgojumi, teiksim, biroja lietošanai un tam līdzīgi, un atrodot to vidusceļu starp šiem izmēriem, un tad izvēloties kaut ko tādu, teiksim, veidojot ne jau varbūt vienmēr lielākas ēkas, bet tādas vispusīgākas. Ar piemērotākas, ja katrai konkrētai lietošanas formai, jo tur dzīvot un strādāt ir ļoti atšķirīgas vajadzības, kas tai telpai būtu jāpilda. Bet ir tādi labie un sliktie piemēri būvniecībā vēl bez tā, ko minējāt par to gadsimtu sākumu, piemēram, māju griestu augstumu un telpu izvietojumu. Es esmu dzirdējis, man liekas, kādā no jūsu uzstāšanās reizēm, ka 70. gada būvniecība patiesībā ir tāds uzskatāms piemērs, kur materiālu varbūt neizmantoja tik daudz tajās mājās, bet tur tā energoefektivitāte ir tik slikta, ka mēs tagad nevaram saprast, kā tādos svaru kausos salikt to ilgtspējas tagad rādītāju uzskaiti. Piemēram, tajā būvē, kas mums diezgan vēl ir apkārt redzama, tāda 70. gadu. Jā, tas varbūt ne, teiksim, tā teikt, vai tas ir slikts vai labs piemērs, tā būtu grūti, es domāju, izdalīt. Bet, pagājušā gadsimta vidusperioda ēkas un tam līdzīgi, viņas ir būvētas pietiekami plānām sienām, līdz ar to, šis energoefektivitātes jautājums ir ļoti, ļoti aktuāls. Un jā, protams, mums ir diezgan daudz šo ēku, un līdz ar to uz skatoties valsts mērogā kopumā, tas ir jautājums, kas ir jārisina. Bet, jā, protams, tas iebūvētā materiāla daudzums varbūt ir mazāks, bet, tāpat vienalga, ja mēs šīs ēkas, jauktu nost, vienalga mēs radītu ļoti lielu to atkritumu daudzumu, tā kā neatkarīgi no tā mums ir jādomā, kā viņas drīzāk
pielāgot un pārveidot, lai neradītu no turienes arī šo te atkritumu plūsmu. Proti, maksimāli ilgi dzīvi paildzināt. Protams, jā. Ir kāds komentārs par tām laika mājām? Man kolēģis stāstīja par vienu problēmu Siguldā, kad 90. gados bija līdzekļi un tika uzbūvēta liela privāta māja, ļoti ekstravaganta un skaista ar tādām izteiksmīgām arhitektūras formām. Un pirms kaut kādiem 5 gadiem viņi vēlējās pārdot, un vienkārši nebija kam pārdot. Viņa bija pārāk liela, pārāk īpatnēja, lai kāds vispār tur gribētu dzīvot, un pie tam plānojums tik neveiksmīgs, ka viņi nevar arī nekādīgi sadalīt dažādi mazākos īpašumos. Un līdz ar ko šī privāta māja stāv vienkārši tukša un iet bojā, jo viņa nav pielāgojama. Un tas, es domāju, ļoti labs piemērs vispār šajā attieksmē pret arhitektūru, ka tam jābūt kaut kādam, teiksim, daudz tālākā nākotnē izveidotai struktūrai, jeb uzbūvei, kurā mēs varam savas dzīves laikā pielāgoties un piemēroties. Mājai ir jādzīvo līdzi laikam un cilvēkam, kas tajā dzīvo. Ja? Proti, kā mainās dzīves posmi, vajadzības, mēs varam to māju tā kā pārveidot, nenojaucot un nebūvējot. Jā, tieši tā. Mums ir pat vairākas ģimenes, kas ir sūdzējušās par šīm te privātmājām, kuras vecāki ir uzbūvējuši, un tad bērni dodas projām un paliek tās tukšās istabas, un viņi tik ļoti slikti jūtās tādās mājās. Mums pat ir risinājumi, kā veidot šo universālo plānojumu, kur tu vari pievienot istabu, vai atdalīt, vai, teiksim, uztaisīt, paplašināt uz dzīvojumos, pievienot dzīvojamai istabai, ka tas tā kā māja dzīvo līdz cilvēka dzīvei. Kā dzīvot ar šādām mājām un kā tādas radīt, mēs par to visu un vēl daudz ko citu parunāsim pēc neliela brīža. Jā, mēs turpinām sarunu par to, kas tad ir ilgtspējīga būvniecība un kādas ir tās izteiksmīgākās sejas gan pilsētvidē, gan arī ārpus tās. Man tieši vienmēr interesēs jautājums, vai mēs tos ilgtspējīgākos piemērus varam atrast tādā pilsētvidē, un tad es domāju, varbūt tur ir kādi uzņēmumi, kas veido savus birojus ilgtspējīgus un tās ēkas mainās izteikti. Vai patiesībā tas ir stāsts par tādu privātu māju rajonu apbūvi, kurā tā ilgtspējīgā būvniecība daudz lielākiem soļiem ienāk? Manuprāt, lai arī, kā Marija teica, ir šis te ietvers mums ir, gan Eiropas noteikumu, gan vispār tas zaļā kursa virziens. Mūsu pieredzē ilgspējīgas ēkas rodas tad, kad pasūtītājiem ir tieši interese viņas tādas veidot. Un kopumā tas ir mazākās ēkās, privātmājās, jo tad, teiksim, tu gribi tādu īpatnēju, labāku māju, un tu viņu taisi augšā. Tev nav tādu likumisku ierobežojumu. Savukārt lielākām ēkām tas parādās sarežģītāk, jo ir ļoti daudz dažādu normatīvu un visādu citu veidu noteikumu, kas šobrīd Latvijā īsti varbūt neatbalsta tādu maksimāli ilgspējīgu būvniecību. Tad tur to realizēt ir mazliet grūtāk šobrīd. Jā, es domāju, ka jā, un tas ir viena no lietām, pie kā būtu valdībām un ekonomikas ministrijai jāstrādā, lai šīs te vietējie likumi atbilst šiem te lielākiem Eiropas uzstādījumiem. Bet kur ir šobrīd tas lielākais klupšanas akmens? Tad kas vietējiem neļauj tajā brīdī veidot to ilgspējīgāko māju? Kaut kādu materiālu izvēli vai prasības, kur drīkst augstu platu būvēt? Jā, viena lieta ir tāda, ka likumos, ja būvniecības likumos nav īsti prasīts pēc tāda ilgspējība. Ir atsevišķi kaut kādi noteikumi, kas kaut ko varbūt prasa, bet tā globāli nav vajadzīgs būvēt ilgspējīgi. Mēs, piemēram, saskarāmies tieši ar ugunsdrošības noteikumu problēmu, kur Salaspilī plānojām bērnu dārzu, un izrādās, ka no koka bērnu dārzu, lielāku izmēru bērnu dārzu var būvēt tikai vienā stāvā, un tas savukārt ir salīdzinoši neenergoefektīvi, un neviena pašvaldība īsti neinteresē būvēt jaunu bērnu dārzu vienā stāvā. Līdz ar ko mums nācās ar Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestu saskaņot, ka mēs būvēsim neatbilstoši normām, bet mēs
paredzam dažādas alternatīvas risinājumus, un tad mums bija tāda iespēja šo projektu realizēt. Bet es domāju, ka tā ir problēma, ka teiksim, arhitektam vai pasūtītājiem, kuram nav īpašu vilkme uz šo ilgspējīgo risinājumu, viņam nav tāda atbalsta mehānismu, kas palīdzētu to realizēt. Tad ar ideju vien dažkārt ir par maz vai kaut kādu to sajūtu, ka tas mehānisms atbalsta, kas saka, būvējam, nepārkāpjam tajā brīdī, tad līdz ar to noteikums. Marijai ir kādi piemēri arī par to? Viens tiešām ir šis varbūt ugunsdrošības jautājums un koku būvniecība. Nākamais, ar ko mēs sākumā jau pieskārāmies par šiem CO2 apjomiem, kas ir būvmateriālos un ēkās. Tas ir vēl viens veids, kā varētu mudināt vai veicināt būvēt ēkas ar mazāku ietekmi uz vidi, jo tiklīdz mēs sākam rēķināt šo CO2 apjomu ēkai, tieši tāpat kā energoefektivitātei ir kaut kādas vērtības, un šī skala ar klasēm, kas varbūt visiem zinām, tāpat kā ēkām, kā ir leduskapiem un visam pārējiem, tādas pašas klases varam piemērot arī ēkām no materiāla un šī CO2 skatu punkta. Tāds piemērs ir no šī gada tieši Dānija, kurā ēkām parādās kādas robežas, tas, teiksim tā, CO2 budžets, kas ir nosacīts un kuram nevajadzētu kāpt pāri. Un tad, attiecīgi, jau sāk parādīties risinājums, jāizvēlas materiāli, kuriem ir mazāks šis CO2 daudzums. Un tad bieži ir šī došanās pie koku materiāla, kuram ir vēl citi bonusi tajā skaitā. Kādi ir tie koku materiāli plusi un kaut kur arī mīnusi, un kur ir kaut kādas bažas par to, cik tad daudz mēs varbūt tagad visi būvējot no koka arī nenodarīsim pāri tai apkārtējai videi, vai kāds ir tas balans un, es nezinu, bilance būvniecībā no koka arī? Tā atbilde šai ietekmei uz vidi no koka būvniecības ir ilgtspējīga meža apsaimniekošana. Attiecīgi mums ir jārūpējas gan par šo bioloģisko daudzveidību un visiem šiem jautājumiem, par mežu atkal stādīšanu atpakaļ un tam līdzīgi visi šie jautājumi tie tiek sakārtoti, tad koku materiāls ir augošs materiāls, līdz ar to mēs varam atjaunot. Bet, protams, koks neizaugs gadā, 2 gados. Jautājums, vai tā mūsu apetīte pēc koku materiāla būvniecībā nav tā, ka augs ātrāk nekā spējas atjaunoties un izaugt paši tie koku materiāli. Proti, mēs runājam jau par saimnieciskiem mežiem, protams. Manuprāt, koks ir tas vienkāršākais un pazīstamākais veids, kā būvēt zaļi. Jo mums ir tehnoloģijas jau izveidotas. Mēs tikpat labi varētu lietot arī kaņepes, kas ir ātraudzīgākas, vai salmus, kas ir pavisam teiksim, vienā sezonā, kas sagādā šo materiālu, bet iespējams, ka tie ir pārāk alternatīvi būvniecības paņēmieni, kas lielai daļai sabiedrības nav tīri emocionāli nav pieņemami. Un savukārt kokam tā iespēja ir ļoti plaša, ņemot vērā, kad šobrīd tehnoloģijas, kā koku var salīmēt un iegūt materiālu, kas ir pat stiprāks nekā vienkārši koku baļķis. Un līdz ar ko šādam te līmētam, jeb advancētākam, tā kā pārveidotam koku materiālam vispār nav ierobežojumu gan stāvu skaitā, gan uguns izturības nodrošināšanai. Tā kā tur vairs nav ierobežojumi, tur mēs varam būvēt. Tur ir tikai mūsu pašu spējas un inženieru prasmes ierobežojumi. Tur varbūt vēl tas klāt faktors, kad sākam runāt par šiem vēl līmētajiem koku materiāliem un tam līdzīgi, tad parādās arī tas atslēgas vārds aprits ekonomika, jo mēs gribam samazināt kopumā tos resursus, ko mēs ņemam vispār no dabas. Bet tad to, ko mēs vienreiz paņemam, mēs varam pēc tam izmantot vēlreiz un vēlreiz. Un tad tas, laikam, ir tas atslēgas vārds tajā balansā starp to jauno un arī koku materiālu. Ne tikai vienreiz to izmantot, bet no tās vienas ēkas pēc tam nākamajā. Un šeit savukārt ir kāds ļoti konkrēts piemērs Alūksnes pusē, kur ir uzņēmums, kas tieši darbojas ar to, kā pāri palikušo koku materiālu jau pārvērst nevis atkritumos, bet gan jaunā materiālā un ar jaunām tehnoloģijām un zināšanām to visu padarīt tiešām par ilgtspējīgu risinājumu. Piedāvāju noskatīties nelielu ieskatu tajā, kā tad šāds materiāls top.
Būvniecībā arvien lielāku popularitāti gūst koka paneļu konstrukcijas, taču to ražošanai pastāv viens būtisks blakus efekts. Veidojas liela izmēra koka atgriezumi, kuri netiek nekur izmantoti. Lai mazinātu šo atkritumu veidošanos, uzņēmums Nordic CLT sadarbībā ar partneriem radīs jaunu produktu – Recycled CLT. No šiem atgriezumiem izveidojot jaunas plāksnes, kuras izmantot mazstāvu apbūvē un modulārajā būvniecībā. Šis būtu visticamākais tas izmērs, kādu mēs iegūtu no maza loga izzāģēšanas. Attiecīgi šis jau ir noformatēts, lai viņam būtu attiecīgi kvadrāta forma. Viņš tiek novietots uz liela izmēra tapojamās iekārtas un tiek veidots attiecīgi liela izmēra ķiļtaps savienojums, kurš attiecīgi ļauj šo paneli pāraudzēt garumā. Tā ir diezgan liela frēzes galva, kur pārvietojās perpendikulāri panelim un attiecīgi tiek veikt šis tapojuma frēzējums. Pēteris Vašuks piebilst, uzņēmums ir globāli pirmais un pagaidām arī vienīgais, kas šādi risina šo atkritumu problēmu. Un likumsakarīgi, ka Recycled CLT guvis starptautisku atzinību, apliecinot, ka šī ir tēma, kas pasaulē kļūst tikai aktuālāka. Ir saprasts, ka būvniecības industrija būtībā un būvniecības nozara ir viens no lielākajiem atkritumu radītājiem globālā mērogā. Tātad tiek domāts, kā par esošo jau līdz šim izmantoto būvmateriālu reciklēšanu, pārstrādāšanu, sadalīšanu pa komponentēm. Ļoti tiek domāts par CO2 noglabāšanu, tātad būvējot ēku. Viņiem tiek pievērsta ļoti liela uzmanība ne tikai cik daudz tiks emitēts būvniecības procesā ar transportu, būvmateriālu ražošanu un šādām lietām, bet arī cik tiks atkal ēkā noglabāts. Un CLT ir viens no ļoti pozitīviem piemēriem šajā ziņā, jo tas ļauj noglabāt 1 kubikmetrs CLT, ļauj noglabāt līdz pat 1,8 tonnām CO2. CLT atgriezumi tiek iegūti no uzņēmuma apstrādātajām plāksnēm, kā arī iepirkti no piegādātājiem Igaunijā, Norvēģijā un Zviedrijā. Un ar prototipu iekārtas palīdzību iespējams radīt pat 3 metru garu tapojumu. Tas pozitīvais aspekts ir tajā, ka ja mēs pat šo paneli uzliekam atkal uz CNC iekārtas un izzāģējam atkal no Recycled CLT, mēs izzāģējam logu, mēs šo logu atkal varam atgriezt atpakaļ un pārstrādāt vēlreiz. Mēs apskatāmies uz to kaudzīti ar dažādiem atgriezumiem. Klasiskā versijā šie visi atgriezumi tiktu sazāģēt gabalos un sašķaudot un sakurināt, izmantot kā kurināmies. Tad no šiem mēs radām šādus paneļus, kuri jau ir tādā izmērā, kurus var atkal likt uz CNC iekārtas. Pēteris Vašuks uzsver, šādi netiek radītas papildus emisijas atgriezumus sadedzinot un izveidojot augstas pievienotās vērtības materiālu ar teju tādām pašām fizikāli-mehāniskām īpašībām kā sākotnējiem produktam, vienlaikus tiek radīts arī produkts, kas noglabā CO2. Vienīgā atšķirība no oriģināla ir izmērs un vizuālais izskats. Šāda produktu un tehnoloģiju izstrādē ir ļoti būtiska zinātniskā kapacitāte, kā iekārtu ražošanas un dažādu iekārtu jaunu tehnoloģiju konceptu izstrādē, tā arī paša produkta un būvniecības pielietojuma sadaļā. Jaunam produktam vienmēr ir šie neskaidrie jautājumi, kas ir testēšanas un pārbaudīšanas veidā jāiegūst. Bez šīs zinātniskās kapacitātes un bez šīs iesaistes no Rīgas Tehniskās universitātes vai Vidzemes augstskolas, diemžēl šāda produktu un projektu virzība ir ļoti ierobežota. Plānot otrā kārta pētniecības projektam,
pirmajā kārtā identificējām dažādas problēmas kā ar prototipu iekārtu, tā arī ar pašu izvēlēto apstrādes principu, kā arī ar materiālu pieejamību tirgū, materiālu veidu, kāds ir pieejams tirgū. Un, lai pēc iespējas labāk servisētu šos potenciālos piegādātājus un iegūt pēc iespējas lielāku apstrādājumā materiālu apjomu, plānots ir turpināt attīstīt tehnoloģiju un tieši domāt par dažādo biezumu, dažādo izmēru paneļu apstrādi, kāda veidojās šiem CLT paneļu ražotājiem. Produktu izstrādes un pētniecības vadītājs vēl piebilst. Viens no nākotnes mērķiem ir panākt to, ka demontējot CLT ēkas, kuras ir nokalpojušas savu mūžu, būtu iespēja šos paneļus pārstrādāt vēlreiz, iegūstot materiālu mazstāvu apbūves būvniecībai. Paldies Elīnai Krūklei un arī operatoram Reinim Žagariņam par šo sagādāto stāstu. Jautājums jums studijas viesiem, kā jūs vērtējat, vai šāda materiāla tapšana ir kaut kāds tāds pamatīgs liels solis, ko spērt uz priekšu, lai tā ilgspējīgā būvniecība iedzīvotos reālā dzīvē mums ik uz soļa, vai tas ir tāds nišas produkts, kas būs izmantojams tikai konkrētās vajadzības sēkās? Miķeli. Es domāju, ka tā līmētā koku materiāla revolūcija jau sen ir notikusi, bet šis te Pētera un kolēģu risinājums ir kaut kas, kas padara šo industriju vēl ilgspējīgāku tieši no materiāla aprites viedokļa. Un tas, ka mums ir augošs materiāls, kuru mēs varam neskaitāmas reizes atkārtot, izmantot, neradot atkritumus, tas pēc idejas ir kaut kas tāds, kas ir ļoti augsta līmeņa, teiksim, ilgspējas iedibināšana industrijā. Bet būs kāds ierobežojums, cik metrīgus tādus paneļus var izmantot vai radīt? Tur bija pieminēti šie 3 metri, vai tas ir pilnīgi pietiekoši, lai teikt, tad visas durvis ir vaļā un var plānot, ko mēs tik vēlamies, vai ir kaut kādi ierobežojumi? Nē, protams, tas ir inženieru konstruktoru jautājums, bet šajā gadījumā šī materiāla kapacitāte ir ļoti liela, un mēs Latvijā viņu neliekam lietā. Mums ir citi ierobežojumi, kas nevis inženiertehniski, bet juridiski un birokrātiski, kas neļauj to izmantot plašāk. Tāpēc es domāju, ka Pēters savu darbu dara, bet ir arī citiem jāpieslēdzas, lai to varētu plašāk izmantot. Tātad tehnoloģija ziņā mēs esam mājas darbu izdarījuši, tālāk jāizdara likumdošanas ziņā. Kāds ir skatījums šeit uz to? Tiešām liekas izteikts piemērs tam, ka koks ir ļoti apritīgs materiāls. Ne tikai tas, kā mēs pirms tam jau pieminējām, ka izaug un ir atkal kaut kas vietā, bet tiešām neveido tos atkritumus. Jā, šis noteikti ir tas ļoti labais piemērs, un ja runājam par aprits ekonomiku, tad no Latvijas mums parasti nav tik daudz piemēru. Mēs bieži runājam par dažādiem Eiropas piemēriem, bet šis ir tas, ko mēs varam izcelt jau arī Eiropas mērogā kā ļoti, ļoti labu piemēru. Un jā, tad tālāk, faktiski jā, šeit materiāla daļā tas darbs ir izdarīts, un tas ir jādara, kā Miķels minēja, likumdošanā, tas ir jādara izglītībā, tad būvspeciālistiem un dažādu jomu būvspeciālistiem, sākot no arhitekta, kurš projektē un paredz šo materiālu izmantošanu, beidzot ar piegādātājiem, būvniekiem un tam līdzīgi, kas to izmanto un izmanto atbilstoši, kāds būtu vajadzīgs, un veido ēkas arī tā, lai tās, tad mēs saliekam un varam arī, kā viņi jau minēja, vēlreiz šo materiālu pēc tam atkal nodot izmantošanai jaunā šajā RCLT. Tas nozīmē, mums vajag ēkas projektēt un spēt projektēt, būvēt un veidot tā, lai mēs tās varam nojaukt par šiem materiāliem atkal un atsevišķi nodot, nevis visu vienā konteinerā. Kā jūs raksturot to koka kā materiāla potenciālu šobrīd Latvijā? Es saprotu, tāds līdz galam neizmantots vai pat neapzināts, vai tomēr no vienas puses tāds veiksmes stāsts lūk šis, kas varētu būt tāds Latvijas vizītkarte, kā mēs būvējam mājas un kā mēs tos ilgspējas mērķus vismaz ar būvniecību sasniedzam. Arī sākšu un pēc tam Miķelim. Jā, teiksim, no tā būvniecības un ražošanas skatu punkta Latvija koku materiāla jomā jau ir diezgan atpazīstama. Vienīgi lielāko daļu mēs no tā nebūvējam Latvijā, bet mēs būvējam Skandināvijā. Un, laikam, pienācis tas laiks, lai mēs to sāktu arī pie sevis paši būvēt. Tā, laikam, būtu tā atbilde. Jā, tas ir kaut kādā ziņā, tas ir pat interesanti, kad mēs
ļoti labi mācījām ar koku apieties senos laikos, jo katrs, zemnieks uzcēla savu māju no mežā, no nocirstiem beļķiem, bet šobrīd mēs tās jaunās tehnoloģijas pārsvarā izmantojam, lai eksportētu to mājas un konstrukcijas. Iespējams, ka tieši politiski ir jāatzīst šis te mūsu vietējais resurss un mūsu inženieru spējas to realizēt un kaut kāds jārada priekšnosacījumu, lai tas kļūtu vēl populārāks. Jo mums īstenībā, mūsu birojā ir tā, ka pie mums pārsvarā ierodās klienti, kas vēlas ilgtspējīgas ēkas, kas vēlas koka būves, un tāpēc mums tie piemēri ir šie koka būvniecībai. Bet liela daļa tu par to nezini, vai arī, nenovērtē to materiālu, vai šaubās par tām priekšrocībām. Varbūt nav sajutuši to CO2 sapratni par to, ko tas CO2 vispār nozīmē mums, un tāpēc kaut kā tā attīstība ir pietiekoši lēna. Vai arī ir kaut kāds varbūt novecojis priekšstats vai aizspriedums, kādas tad ir tās koka mājas, un tad varbūt daudziem prātā nāk tikai tāda riktīga guļbuļaļķu pirtiņa, bet patiesībā mūsu laiku tās dizaina iespējas ir neierobežotas. Vispār nav šaubu par koka mājas kvalitāti, jo šīs tehnoloģijas, kuras tiek pielietotas mūsdienu koka māju būvniecībā, datorizētas mašīnas, kas salīmē, sapresē, izzāģē līdz milimetru precizitātei, tas ir ļoti ērti, ja objekts ir pietiekoši liels, lai piesaistītu šos inženiertehniskos resursus. Iespējams, ka, ja mēs būvējam ar rokām, tad tas īsti nav izdevīgi. Ar rokām vieglāk, kad brālēni sakrāmē blokus, bet es domāju, ka tā industriju attīstot un arī politiski izveidojot atbalstu, tas varētu kļūt ļoti plaši piemērots Latvijā. Jā, par to, cik tas ir dārgi vai lēti būvēt no koka un kādas ir tās vēl citas iespējas, kā ilgtspējīgi spērt soļus būvniecībā, mēs runāsim pēc reklāmas pauzes. Jā, es atgādinu, ka mēs šodien raidījumā runājam par ilgtspējīgu būvniecību, un šodien mums viesos ir Marija Katrīna Dambe, Vidzemes augstskolas studiju programmas ilgtspējīgu ēku būvniecību pārstāve, kā arī arhitekts Miķelis Putrāms. Mēs pirms brīža jau ieskicējām to, cik tās iespējas ir neierobežotas un arī dizaina ziņā un cenu ziņā būvēt no koka. Vēl par tādām tehniskām lietām runājot, mēs bieži piesaucam to vienstāvu apbūvi. Kā ir ar daudzstāvu mājām no koka? Bieži vien tas tiek teikts tie ārzemju daži piemēri, kas ir minēti kā lūkam līdzināties. Miķeli, cik izplatīti tas ir un cik tehniski tur ir kaut kādi sarežģījumi teikt? Tad tādu kārtīgu daudzdzīvokļu māju veidosim no koka. Man ir radies tāds priekšstats, ka šīs daudzstāvēkas, tā sauktos debesskrāpjus, pasaulē ir radies tāds pozitīvs sacensība, kurš un kurā vietā uzbūvēs augstāko koku celtni. Un tas ir kļuvis pat tik populāri, kad lieli arhitektu biroji un būvnieki sacenšās, kurš varēs augstāk. Bet Latvijas apstākļiem man personīgi liekas, ka 3 līdz 6 stāvu apbūve ir pilnīgi adekvāta, un to ir iespējams realizēt arī šajās līmēta koku konstrukcijās, un tas nav nekas tāds, tā nav nekāda raķešu zinātne. Skandināvijā un Eiropā pie tā strādā un tādā veidā būvē, jo pasaulē šīs būvniecības tehnoloģijas ir mainījušās, un šobrīd tieši automatizācija, moduļu izmantošana, rūpnīcās sagatavotu detaļu izmantošana ir veids, kā tieši samazināt būvniecības izmaksas. Mēs vairs nevaram atļauties algot ķieģeļu licēju, kurš strādās gadu un liks pa ķieģelītim. Līdz ar ko šīs koka būvniecība ir ļoti piemērota šādam būvniecības veidam, un tā tas arī pasaulē notiek.
Kā ir ar to ātrumu un lētumu, un cik dārgi vai lēti ir uzbūvēt koka māju? Te, protams, jautājums plašs, jo kāda, kura māja, bet salīdzinot varbūt ar tiem neilgtspējīgākajiem materiāliem, mēs varam teikt, ka tas ir arī finansiāli izdevīgāk. Marija. Tas, laikam, ir tiešām ļoti plašs tvērums, kāda veida būvniecībā un tam līdzīgi. Bet pacējās atkal jautājums par kvalitāti, attiecīgi salīdzinot līdzīgas kvalitātes. Tad koku būvniecība ir priekš Latvijas pietiekami pieejama, ņemot vērā to, ka tas ir vietējais resurss. Bet, protams, noteikti varam atrast lētākus materiālus vēl par tiem, bet tad parādās šis jautājums par kvalitāti un to ilgnoturību kaut kādā lietojumā un tam līdzīgi. Tad ilgtermiņā domājot, tas jebkurā gadījumā šobrīd, var teikt, atmaksājas Latvijā. Tā vajadzētu būt pēc pareizā projektēšanā un plānošanā skatoties. Jā, es domāju, tas ir vispār jautājums par to, kā būvniecības vide un tehnoloģijas attīstījušās. Jo, ja mēs skatāmies koka būvniecību kā amatniecības sastāvdaļu, tad tas ir ļoti dārgi. Bet, ja mēs viņu skatāmies kā industriālas, teiksim, ražošanas veidu, tad tas ir izdevīgi, jo tas ir veids, kādā IKEA izstrādā savus produkcijas un materiālus. Tas ir veids, kā Skandināvijā, teiksim, būvē dzīvojamās ēkas. Es tos ciparus precīzi nezinu, bet man liekas, ka liela daļa ir sabūvējuši igauņi un latvieši ar savām moduļu rūpnīcām. Nevēl piesauktā Ziemeļa Eiropa, Skandināvija, zinu, ka Marija arī ir studējusi ilgtspējīgu arhitektūru Norvēģijā. Jā, Tad tā laikam ir tāda salīdzinoši reta lieta, ko var vispār šajā nozarē tik specifiski studēt. No studiju programmām ar tādu virzienu, jā, tā ir viena no retajām vietām, kur tā ir, bet diezgan dabīga šajā skandināvu vidē, jo tā ir pieeja, ko faktiski jau viņiem ir integrēta visā būvniecībā. Un tāpēc arī ir tie daudzie piemēri no koku būvniecības tieši Skandināvijas, jo tas jau ir iegājies kā veids, kā viņi būvē kokā, viņi būvē dabīgos materiālos, un attiecīgi tad arī šī izglītība tur parādās. Bet, nav vienīgā vieta. Mums tagad arī Vidzemes augstskolā ir šī ilgtspējīgu ēku būvniecības programma, kas ir tieši uz būvdarbu vadītājiem orientēta. Un tās ietvaros arī viņi apgūst tieši koka būvniecību un ilgtspējīgu būvniecību, skatoties gan uz aprits ekonomikas jautājumiem, gan ļoti padziļināti jau koku būvniecībā. Tad zināk, kādas ir tās studēt gribētājiem tās iespējas apgūt ko vairāk tā kā tehniskās zināšanas vai vairāk par materiāliem, aprits ekonomiku, ilgtspēju kā tādu? Diezgan daudz, es teiktu, pat no visa. Viņi sākot no ļoti tehniskiem aspektiem un beidzot tiešām ar tādu vides aizsardzības jautājumiem, kas jau ir bieži vien būvniecībā netiek tas apskatīts, bet viņi pieskarās arī tiem plašāka tvēruma jautājumiem. Tas arhitektūrā ir tāds jauns vilnis, kas ienāk tagad, kad arhitekts ne tikai, kā mums parasti liekas, tur ir kārtīgi jāmāk zīmēt, rēķināt un plānot, bet arī patiesībā tā ilgtspējas izglītība ir kaut kas, kas ir ļoti, ļoti šobrīd tādā topā, ja tā drīkst teikt. Jā, protams, to arī, es domāju, visas universitātes kaut kādā veidā mēģina tam pieskarties, bet es domāju, ka Vidzemes augstskolā ir ļoti pareizi, ka tas tiek attiecināts uz būvdarbu vadītājiem, jo jebkura māja iziet caur arhitektu un pēc tam viņi nonāk būvlaukumā, kur ir vajadzīga cilvēkiem lielāka izpratne par šiem procesiem, gan par šo aprites principiem, gan par tādu savādāku pieeju šiem ekoloģiskiem materiāliem. Un man negribētos domāt, ka Latvijā visi būvnieki ir tādi, kuri teiks, ko arhitekti uzzīmēs, to mēs būvēsim. Varētu arī būt tā, ka būvnieki nāk ar iniciatīvu būvēt ilgspējīgi. Tas būtu patiešām jauki. Par būvēt ilgspējīgi mēs lielāko daļu raidījumu esam runājuši, bet kā ir pārbūvēt ilgspējīgi un cik ļoti lielā mērā jūs sarunas sākumā arī ieskicējāt, tas ēkas dzīves cikls no vienas puses ir maksimāli padarīt to garāku, ilgāku un nepārvērst būvgrūžos. Cik ļoti mēs varam pārbūvēt esošās mājas vai renovēt esošās mājas, izmantojot šos ilgtspējas principus? Vai te nāks klāt jauni materiāli, mēs pārliksim veco uz jaunu koku vai, jaunas ventilācijas un kaut kādas energosistēmas domāsim tām mājām? Kas ir tie galvenie principi pārbūvējot? Arī diezgan atšķirās laikam no ēkas veida, kas tas būtu, bet, protams, ir šie aprits ekonomikas jautājumi, tad,
otrais izmantot, ko mēs varam izmantot. Protams, jāsaprot, ka daudzi materiāli, ko mēs esam izmantojuši, ir savā ziņā piesārņojuši un varbūt arī veselībai kaitīgi, tad tos attiecīgi mēs nevaram izmantot vēlreiz. Bet to, ko varam, tad protams, meklēt tos variantus. Un to, ko nevaram, tad mēs aizstājam ar jauniem materiāliem, bet tad no šīs ilgtspējīgās kategorijas, jeb no šiem dabīgajiem un augošajiem materiāliem. Un tad tos liekam klāt pie tā, kas jau mums ir, un veidojam tādu kā balansu starp to veco un jauno. Ir redzēti dažādi piemēri, kur ir krietni vecāka ēka, daļa, un tad ir piebūvis šīs koka, stikla vai kā citādi. Stikls pēdējā laikā no vidas viedokļa arī ļoti diskutēts jautājums, ka mēs tur patiesībā vairāk vienā brīdī salstam, pēc tam pārkarstam. Ja? Cik ļoti jūs redzat, ka tā pilsētvide un vispār jebkura tā apbūves ainava mainīsies tajā, kas sadzīvos kopā tas vecais ar jauno? Pastāvēs, kas pārmainīsies. Bet kur ir tā robeža, kas ir pieņemami un kur atkal mēs sakam, te mēs sabojājām to veco, jo pielikām klāt kaut ko ļoti modernu? Jā, ļoti interesēji minējāt par to sabojāt kaut ko. Jo pagājuši gadu Smiltenes pašvaldība izsludināja tādu konkursu par vidus dzirnavu teritorijas, rūpnīcas teritorijas pārbūves koncepciju. Un tur tieši arī mēs atklājām to, kad ir bijušas dzirnavas no 17. gadsimta, bet tad padomju laikā pārbūvētas par rūpnīcu. Un šī padomju laika pārbūvju attieksme ir bijusi diezgan graujoša, gan uz kopīgo tēlu, gan uz materiāliem. Un šobrīd, kad visas konstrukcijas ir novecojušas un brūk kopā, mēs saprotam, ka šīs padomju laika pārbūves jau vairs nav lietojamas. Dzirnavu mūru pamati, mēs viņus varam turpināt izmantot, bet šie silikāti ķieģeļi un metāla kopnes, kas sarūsējušas, viņas vienkārši ir beigtas un viņas ir jāmaina un jānomaina ar kaut ko citu. Tā kā tas ir liels izaicinājums saprast, kā šo padomju laika mantojumu pārstrādāt. Vai tas ir tā vērts, lai viņu saglabātu, bet varbūt ir jāsamaļ un jātaisa jauna ķieģeļa. Kā ar tām proporcijām pilsētvidē par to jauno un veco līdzās vizuāli kaut vai kādas ir tās tendences, kas piesaka sevi? Es domāju, ka tas, ko mēs varam atrast tajā ilgtspējības skatu punktā, ļauj mums savā ziņā arī saglabāt to pilsētvides seju, varbūt, kas ir raksturīga tam reģionam, sākot ar, vietējo materiālu izmantošanu, līdz ar to mēs veidojam to pilsētvidi līdzīgāku, reprezentējot vairāk to vietējo reģionu. Un atkal, ja mēs izmantojam šos principus, kas ļauj ēkas pielāgot, pārveidot un tam līdzīgi, mēs savā ziņā saglabājam daļas no tā, kas jau tur ir bijis pilsētvidē, un atkal savā ziņā respektablāk apējoties. Nevis, tā pierastā metode, kaut kas nedara, nojaucam un liekam pilnīgi jaunu vietā, un veidojot šo balansu starp veco un jauno, tad, tā vide savā ziņā veidojas saudzīgāka. Jā, es domāju, ka noteikti šie aprites un ilgtspējas paņēmieni, viņi maina šo estētisko sajūtu. Tas nozīmē pieņemt vairāk materiālus un arhitektūras izpausmi kā jēgpilnu darbību, nevis kā vizuālu māksliniecisku iegribu. Jo pieksim, ja skatāmies atkal vēsturē, ļoti daudz dažādas pilis un muižas ir bijušas tādu dažādu stilu vēlme vienkārši izpausties. Un vai viņas visas saglabājušās, vai saglabājās tās, kurām bija jēgpilnāka konstrukcija un kuras bija pamatotākas šajā vidē un ainavā. Tad mēs atgriežamies pie tās sarunas sākumā izteiktās domas par to, ka šobrīd arī ir ieteikums būvēt tā, lai arī pēc daudziem citiem gadiem būtu vēl gan skaisti, gan pieņemami, gan ērti lietojams ēkas. Liekot tādus punktiņus uz kā jūs skatāties, kādi ir tie tālākie soļi Latvijā, lai mēs pavirzītos tuvāk un varbūt tiešām intensīvāk uz to ilgtspējīgas būvniecības principu ieviešanu dzīvē, vai jūs redzat, tās ir tās jaunās mājas, kas top, tad ir cilvēku domāšanas maiņa un likumdošanas maiņa, kas ļauj izmantot citus materiālus, vai tās ir esošo ēku pārbūves, kur vairāk ir jāiedziļinās tajā. Kā to var izdarīt vidē draudzīgāk un ilgspējīgāk? Kā jūs redzat, kur Latvija attīstīsies? Vai mēs teiksim, tad būvēsim visu no koku un visus ilgspējas mērķus sasniegsim? Arī.
Es teiktu, tas atkal laikam ir balanss starp šīm abām pusēm. To, ko mēs varam, mēs cenšamies tomēr izmantot to, kas mums ir, un to, ko būvēsim no jauna, tad izmantojam šīs metodas, lai tam būtu mazāk ietekme uz vidi. Mēs paši ar saviem studentiem arī tagad pavasarī Eudras, tas ir Eiropas universitāšu tīkla ietvaros, darbosimies tieši ar ēku, kas mums tepat ir augstskolai Pagalmā, kas ilgus gadus tika paredzēta nojaukšanai, jo šķūnīts un to nevajag. Un tagad tieši tāpēc, ka tas tāds diezgan interesants izaicinājums, mēs to dosim saviem studentiem un arī studentiem no Rumānijas, pieķerties un atrast īstenībā risinājums, kā to ēku pārbūvēt, tad izmantot to, kas jau viņā ir, un pārbūvēt, izmantojot atkal kokmateriālus, tur kur vajadzīgs kaut ko pielikt klāt, un rast to veidu, kā transformēt jaunām vajadzībām un uzreiz neķerties pie nojaukšanas. Es domāju, tā pieeja arī viscaur. Mēs nevaram pateikt, ir viens pareizais ceļš, mums ir katrai situācijai jāskatās tas piemērotākais risinājums. Tātad bija šķūnītis, kas ir kaut kas vecs un daudzprāt nojaucams. Kas tur tagad būs no tās ēkas? Doma ir izveidot šajā pašā Eudras tīklā ilgtspējīgas būvniecības laboratoriju. Varbūt vieglākiem vārdot sakot, ilgtspējīgas būvniecības tādu kā centru, kā vietu, kas apvieno gan pētniecību, studiju procesu un to izglītības procesu, kas apvieno uzņēmumus, kas darbojās tajā jomā, un spēja runāt jau arī, teiksim, ar pašvaldībām vai lielākām institūcijām par šo ilgtspējīgo būvniecību un veicināt tās attīstību visās nozarēs kopīgi. Es piekrītu, ka ir papriekš jāiemācās arhitektiem, būvniekiem, kā šīs mājas jēgpilni atjaunot un uzlabot, nenojaucot. Bet tāpat laikā es teiktu, ka jābūt arī tikpat drosmīgiem kā mūsu igauņu kaimiņi, kas var pateikt, ka padomju laika bērnu dārzi mums vairs nav piemēroti jaunās paaudzes vispārējai izglītībai. Un ir jāveido jaunas telpas, lai varētu rasties jauni cilvēki, jaunas personības. Līdz ar ko tanī brīdī, kad mēs saprotam, ka šī esošā substance kaut kādā veidā ierobežo mums attīstīties, tad tanī gadījumā mums tā ir jājauc nost un jāpārstrādā jaunos materiālos. Jāpieņem pareizie lēmumi īstajās vietās un pareizajā laikā. Un nevelti Marija pieminēja šos studentus, un te es savukārt varu teikt, ka mums tieši pēc nedēļas būs ļoti interesanta saruna par to, kā studentu pētījumi arī atrod pielietojumu ļoti interesantās, varētu teikt, patiešām tādos nišas produktos, un par to parunāsim, kāda ir studentu pētījuma nozīme, bet vēlēšu veiksmi visos turpmākajos darbos, un arī šajā, kā studenti tiks iesaistīti tajā, kā pārveidot māju, un patiesībā to, ko citi teiktu, nojaucam, piešķirsim otro dzīvi. Paldies jums par sarunu. Es atgādināšu, ka šajā raidījumā mēs bijām kopā ar Mariju Katrīnu Dambi, Vidzemes augstskolas studiju programmas ilgtspējīga ēku būvniecība pārstāvi, kā arī arhitektu Miķelu Putrām. Kā jau minēju, ar to arī raidījums ir izskanējis, un mēs tiekamies pēc nedēļas. Visu labu!